Re! Viss ēters ir te! Busu kursēšanas grafiks visā valstī pagarināts līdz 21. novembrim. Iedzīvotāja atsaucība ir liela, tāpēc sākotnēji noteiktais termiņš 5. novembris mainīts. Pirmie mobīlie vakcinācijas centri, jeb vakcīnu busi Rīgas mikrorajonos kursēt sāk jau oktobra vidū. Pēc sākot ar šīs nedēļas nogali saņem poti pret COVID-19 iespējams arī vakcinācijas autobusos Rēzeknē, Daugavpilī un Jēkabpilī. Pie vienas no Rēzeknes vidusskolām piestājas vakcīnbus, kur iedzīvotājiem ir iespēja saņemt poti pret COVID-19 vīrusu. Tas ir speciāli vakcinācijas procesam pielāgots autobuss, kas līdz šim pilsētas ielās kursēja kā sabiedriskais transports. Pirmajā dienā gara vakcinēties gribētāju rinda gan neveidojās, taču atnākuši atzinīgi novērtēja iespēju tikt pie potes ātrāk nekā citviet. Mēģināju poliklinikā, tur rindas liela. Cik ilgi lika gaidīt? Līdz 15. novembrim. Kā uzzinājāt par šo iespēju? Nu, man pazvanīja draugs. Pavasaru nebija laika, atkal strādājām visu laiku. Nu, tā sanāca. Bet vakcinēties domājām. Vienkārši atlikām uz vēlāko tā. Tagad jau pēdējais laiks. Daži uzrunātie iedzīvotāji neslēpa, ka vakcināciju atlikuši, jo izjūt bailes. Tomēr vakcinācijas certifikāts vajadzīgs, lai nezaudētu darbu. Es jau tavu slimības lapas ilgi biju ar mazmeita. Un tad, ka, nu jā, jāsieš mājās, sācam darbiņš, pazaudēt darbu tagad. Es bērnās atstādā virtuvē, un es pati pēdējā paliku, kas nav vakcinēsies. Proces sistēma nepapriešu. Sistēmai nepretošos. Es jau pēc otrās devas nāku. Visur būs ierobežojumi, bet priekš kam to? Es neesmu cīnītāja. Kad ar varu piespiešu, protams, ka cilvēkus tas attur, ja vien būtu kaut kā citādāk tas pasniegts. Līdz ar Rēzekni nedēļas nogalē vakcinācijas autobuss kursē sācis arī Jēkabpilī. Savukārt Daugavpilī darbojas divi vakcīnbusi. Nacionālajā veselības dienestā cer, ka šādā veidā izdosies būtiski paaugstināt vakcinācijas aptveri minētajās reģionālajās pilsētās. Katra pašvaldība pati lemj, kādi ir gan tie pieturas punkti, kur vakcinācijas būs atradīsies, kurās dienās viņi atradīsies. Viņi domā īpaši senioriem tieši to nokļūšanu pie vakcīnas. Ļoti būtiski, lai cilvēkiem turpat viņa mikrorajonā būtu iespēja ātri un ērti saņemt šo vakcinācijas pakalpojumu. Lai vakcinācijas autobusā saņemtu poti pret COVID-19 vīrusu, iepriekšēja pieteikšanās nav nepieciešama. Līdzi jābūt vien derīgam personapliecinošam dokumentam. Daugavpilī ir pieejami vakcīnu busos Janssen un Moderna vakcīnas, savukārt Rēzeknes un Jēkabpils vakcīnu busos ir pieejamas visas trīs vakcīnas Janssen, Moderna un Pfizer. Iedzīvotāji var saņemt gan pirmās potes, viņi var saņemt arī otrās potes un arī mēs aicinām iedzīvotāju saņemt arī balstu vakcinācijas. Cik ilgi vakcinācijas autobusi Rēzeknē, Daugavpilī un Jēkabpilī darbosies, būs atkarīgs no iedzīvotāju pieprasījuma. Piemēram, Rīgā vakcīnu busi iemantojuši lielu atsaucību, kur to kursēšanas grafiks pagarināts vēl par 3 nedēļām līdz 21. novembrim. Beatrise Jakobsone, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.